Tātad no nosacījumiem divi iegūst sekojošo. Mūsu pats polinoms, tad Pn no x0, tam ir jāsakrīt, ja tagad pat, anēdus, pirms sapratīsim, ar ko tas ir vienāds. Tad lieta mūsu polinomā Pn no x, x ietā x0, un ko mēs redzam visur, kur ir šī iekaviņa, x0 minus x0, kas ir 0, un 0, jebkurā pakāpē būs 0, visi reizināti, visi tie saskaitāmie pazudīs, un paliks tikai a0. Un mums ir nosacījums, ka tam ir jābūt vienādam ar f no x0. Labi? Pn atvesinājums no x0. Ar ko tad tas ir vienāds? Atvesinājums tagad ir kas, re, kur mums stāv. Atkal visas tās iekaviņas pazudīs, izņemot paliks a1. Nu, kam jābūt vienādam ar atvesinājumu no x0. Bet atceramies to, ka funkcija jau mums ir dota. Ja, tad mums ir dota kaut kāda f no x vispārīgā gadījumā. Un funkcija x0 arī mums ir dota. Tātad mēs varam aprēķināt, šie mums būs zināmi lielumi. Šis ir zināms, šis arī ir zināms. Ja funkcija ir zināma, tad viņas atvesinājumu var atrast. Un atvesinājumā ieliekot konkrēto punktu x0 arī dabūnam vērtību. Labi, uzrakstam vēl otro un trešo. Un tad mēģināsim saprast par n to atvesinājumu. Nu, mēģināt jau paši padomāt, es te šo daļu padzēsīšu. Vēl nomainīt mačauka. Pilnīgi jauna. Tā, šito gan es vēl pagaidām nedzēsīšu. Otrais atrasmējums man arī rakstīts, tātad visi šitie saskaitāmie pazūdi, paliek tikai 2a2. Kas būs vienāds ar otro atrasmējumu no x0? Un trešais līdzīgi, šis pazūdi, paliek tikai 2 reiz 3 reiz a3, kas ir vienāds ar trešo atvesinājumu no punktā x0. Tā es tikai kaut ko es pazaudēju, es jau ieraudzīju, kaut ko es pazaudēju šeit, ko es pazaudēju, es pazaudēju to koeficientu an. A. Nu, ievietojot tur x vietā x0, bet tā kā mums šeit nemaz x nav, tad vienkārši viņš vienmēr būs n faktoriāls reiz a n. Un tam būs jābūt vienādam ar funkcijas n to atvesinājumu punktā x0. Ja atgriežamies pie mūsu sākotnējā uzdevuma, meklēsim polinomu. Un atcerieties, es teicu, ko tas nozīmē, tas vienmēr atrast šos koeficientus. Tagad no šīm visām formuliņām, visām šīm formuliņām, bet iegūtajām izteiksmēm, mēs varam iegūt neko citu, kā tātad a0 mums ir f no x0, okay. A1 mums ir f atvasinājums no x0, a2 mums ir, te gan jau sākas mazliet citādāk, un tas, ko es varbūt te, nevēl, ka man šeit beigās ir rakstīts n faktoriāls, nu, tāpēc, ka mēs sapratām, ka tā bija, ne? Tad īstenībā 2 reiz 3 piekrīt, ka es vienmēr šeit varu pierakstīt 1 reiz, šeit es varu 1 reiz, šeit es varu 1 reiz, ja vienmēr kā reizinātais drīkst pierakstīt, bet tad sanāk, ka šis man īstenībā ir 3 faktoriāli, šis man ir 2 faktoriāli, šis man ir 1 faktoriāli. Un starp citu, arī šeit man pie a nulītes īstenībā stāv vieninieks. Un ja nemaldos, es jums pat to stāstīju kādā no video, ka tas īstenībā ir nula faktoriāls. Ja? Mēs vienkārši rakstam, nerakstam. Līdz ar to, kas mums tagad sanāk? Mums sanāk, ka a2 mums ir vienāds ar ko? Mums sanāk, kas
sanāk izdalīt ar divi faktoriāli labas puses, un ne no šajienas. Tātad otrais atvasinājums dalīts uz divi faktoriāls. Otrais atvasinājums punktā x0 dalīts uz divi faktoriāls. Kas būs ar A3? Analogi. Trešais atvasinājums dalīts uz trīs faktoriāli. Trešais atvasinājums punktā x0 dalīts uz trīs faktoriāli. Nu, un tā tālāk n, tātad sanāk n-tais atvasinājums punktā punktā x0 dalīts uz n faktoriāls. Visi, principā, esam to smago darbu izdarījuši. Varam šitos visus apzīmēt ar 3. Es nodzēsīšu šo zaļo un uzrakstīt galā iegūto. Tad ievietojot tagad vienādojumā 1, ievietojot šos vienādojumā 1, iegūst un es rakstīšu augšā. Ka šis Teilora polinoms Pn no x ir. A0 vietā tad varam rakstīt f no x0 plus A1 vietā rakstam atvasinājums punktā x0 reiz x mīnus x0. Plus A2 vietā rakstam otrais atvasinājums punktā x0 dalīts uz divi faktoriāls. Ja teorētiski arī varētu rakstīt dalīts uz viens faktoriāls, pirmam arī varētu rakstīt dalīts uz nulu faktoriāls, bet nu parasti viņus neraksta. Sāk ar otru. X mīnus x nulle kvadratā plus un tā tālāk. Nākamais būtu trešais atvasinājums punktā x nulle dalīts uz trīs faktoriāls reiz x mīnus x nulle kubā. Nu un tā tālāk. Pēdējais sanāk plus n-tais atvasinājums punktā x nulle dalīts uz n faktoriāli reiz x mīnus x0 n. Varam apzīmēt ar 4 un to sauc par Teilora polinomu. Un to sauc par Teilora polinomu. Tā, šito beidzot es varu dzēst nost. Ļoti labi, ka sanāca tieši vieta. Lai to pabeigtu. Tā. Pirms mēs ķeramies pie piemēra, vēl viena lietiņa. Apakšvirsrakstiņš Teilora formulas. Atlikuma loceklis. Teilora formulas atlikuma loceklis. Tagad es atkal iesākšu ar mazu tādu schematisku zīmējumu tīri. Tad pieņemsim, ka mums ir kaut kur šī formula, šī funkcija y ir f no x. Nu, un tagad iedomāsimies, ka mums ir kaut kur punkts x0, kurā mēs esam meklējuši to polinomu, un iegūšu kaut kādu n-tās kārtas polinomu, kas, protams, arī ir kaut kāds grafiks. Ne, nu, pieņemsim šī tāds, nav svarīgi, pn no x. Nu, tad, tā kā mēs runājām, ka punktā x0 pati vērtība sakrīt, bet nu visu tā tūlumā, tad kaut kāda tā mazā atšķirība mums ir. Tad, paņemot šeit kaut kādu patvaļīgu x, mēs šeit nu, iegūstam kaut kādu to atšķirību, ja mēs viņu sauksim par atlikumu. Un šito te
daļu mēs apzīmēsim ar Rn no x. Rn no x. Ja citiem vārdiem sakot, Rn no x īstenībā var uztvert kā pašu funkciju mīnus polinoms. Tātad f no x mīnus pn no x. Pie tam viņš var būt gan pozitīvs, gan negatīvs. Ja? Šeit man sanāk pozitīvs, jo f no x ir augstāk kā pn no x, bet šeit pusītē, piemēram, man sanāk otrādi. Apzīmējam ar 5 un varam rakstīt komats, ko sauc par Teilora formulas atlikuma locekli. Es te saku par to Teiloru. Tad tas iepriekšējais mums bija 4 bija Teilora polinoms. Teilora formulu mēs principā tagad dabūsim, jo tā formula īstenībā būs vienkārši sasaistīts kopā gan polinoms, gan šis atlikuma loceklis. Jo tagad kas mums sanāk? Mums sanāk no 5. No 5 mums sanāk, ka f no x funkcija pati, ja to pn no x pārnes uz otru pusi ar pluszīmi, tad mums sanāk pn no x plus rn no x. Ja citiem vārdiem sakot, funkciju vienmēr var uzrakstīt kā kaut kāds polinoms plus šī atšķirība, jeb šis atlikums. Un no 4 iegūst, savukārt no 4 tēt iegūst to, ka f no x mums īstenībā ir vienāds ar ko? Polinoms, tas ir visi tā izteiksme, f no x 0 plus atvasinājums punktā x 0 reiz x minus x 0 plus, nu, es nerakstīšu otro atvasinājumu, trešo un tā tālāk, es rakstīšu reiz n to, n-tais atvasinājums punktā x 0 dalīts uz n faktoriāls reiz x minus x 0 n-tajā, un tad esam pabeiguši šo polinomu plus tas atlikuma loceklis rn no x. Apzīmēsim ar 6 un rakstam komats, ko sauc par Teilora formulu. Idejas, ka atšķirības starp Teilora formulu un polinomu ir tikai tajā atlikuma locekli. Ja? Polinoms ir vienkārši n-tās kārtas polinoms. Formula jau mums ir tā, kas izsaka funkciju kā polinoms plus atlikuma loceklis. Piemērs beidot, lai tas viss ir saprotamāk, kā šis tagad praktiski, kā šis praktiski lietojas. Uzdevums sakojuši, sastādīt funkcijai kvadrāta sakni no x otrās pakāpes Teilora polinomu, punktā x0 ir 4. X0 ir 4. Otrās pakāpes polinomu, tas nomēr otrā pakāpes, nomēr, ka kāda ir pakāpe pie x. Ja, tad mums principā šai formulā jāņem līdz x minus x 0 kvadratā, tad līdz otram atvasinājumam. Tad tas, lai tagad sastādītu šo Teilora polinomu 4, man vajag ko? Man vajag f no x 0 atvasinājumu un otro atvasinājumu punktā x 0. Sākam ar f no x 0 jeb f no 4. F no 4 liekam iekšā mūsu funkcijā 4, tātad sākuma no 4 ir 2, tātad f no x 0, šis ten, man šajā gadījumā, es vienkārši likšu iekšā 2. Un tagad sākas atvasināšanas daļa, tātad meklējam pirmās kārtas atvasinājumu un pēc tam arī otrās kārtas atvasinājumu, un pēc tam vēl arī
viņu vērtību punktā 4. Tā, nu kvadrāts sākam no x atrasinājums, atceramies, vai nu izmantojam pakāpi, ka tas ir x vienā pusē, labi, es uzrakstīšu tādi, x vienā pusē atrasinājums, un tad pakāpa priekšā viena puse, un pakāpa par vienu samazinās, tad ir mīnus viena puse. Ja mīnus pakāpa nozīmē iet uz leju, viena puse nozīmē kvadrāts sakni. Tātad viens dalīts uz divām saknēm no x, jeb atceramies, ka tas kvadrāts saknē var tādu pantiņu atcerēties. Ja? Ka saknes atrasinājums ir viens dalīts uz divām tādām pašām saknēm. Nu, vēl būtu reizi iekšējās funkcijas atrasinājums, bet šeit iekšējā funkcija ir x, tātad viņas atrasinājums ir viens, ko varam nerakst. Lai dabūtu otro atrasinājumu savukārt uzreiz jau pārējiem, īstenībā, pat nevajag, ne, mums jau šeit ir. No atrasināšanas viedokļa mēs izmantošam šo. Tātad, kas mums tagad ir? Konstanta reiz funkcija, konstanta paliek priekšā, un šito atrasinājumu atkal kā pakāpi. Pakāpi nāk priekšā kā reizinātais, viena puse mīnusā, un x pakāpē par vienu samazinās, tātad, mīnus viena puse, mīnus viens būs mīnus trīs puses. Un kas mums sanāk? Viena puse reiz mīnus viena puse būs mīnus viena ceturdeļa. Un šis arī nāk, protams, uz leju, tātad viennieks paliek augšā, un divnieks mums ir kvadrātsakne, trīs ir kubā. Tātad kvadrātsakne no x kubā. Tā. Meklējam šo atrasinājumu vērtības punktā 4. Tas ir vienkārši liekam iekšā četrinieku x vietā. Un šeit mums sanāk viens dalīts uz 2 reiz sakni no 4 būs 2, 2 reiz 2 4 un 1 ceturdaļa. Savukārt otrais atrasinājums no 4, maķeni ir grūtāk. Arī mēģinam atrast.